nākamā sērija dzimis Eiropā no Polijas. Lai arī pēc iestāšanās Eiropas Savienībā no šīs valsts ir izceļojis tāds iedzīvotājs skaits kā visa Latvija, kopumā poļi ir eirooptimisti. Eirooptimistiskākā Eiropas Savienības dalībvalsts. Kas tam ir par iemeslu? Radikālo reformu tēvs pirms 25 gadiem ekonomists Lešeks Balcerovičs ir optimists par to, ko Polija ir izdarījusi un saka, veids, kādā Polija jau tuvojas kaimiņu valsts Vācijas iedzīvotāju ienākumu līmenim ir atzīstams. Un viņš nodod sveicienus bijušajam Latvijas premjeram. And I am full of admiration for the former prime minister Valdis Dombrovskis. Apciemojām arī vietas, kur aug lētās Polijas zemes. Tās patiešām ir lētas. Polijā ir liela konkurence, un tirgus nosaka to, ka viens zemnieks pārpircējam zemes tirgo par 60 eiro centiem kilogramā. Un redziet, Latvijā tās jau nonāk, viņas ir 2,5-3, tad rēķiniet, kāda ir peļņa un kāds ir biznes. Var jau paēst, es paēdīšu ar poļu zemeni, ļoti uzmanīgi. Nu, mi mami tev būs kaut ņēmi. Jūs prasīsiet, vai ir garšīgi poļu zemeni? Man jau jāaizstāv vietējais ražotājs, es nedrīkst teikt. Bojušies koņas, praktiski ostatnis bjuļ. Nav slikta doma arī lielākiem tramvaja ražotājiem, vilciena ražotājiem Polijā. Firma Pesa, kas kā Fēniks atzīmes no pelniem, gandrīz bankrotējot pirms 14 gadiem, tika privatizēts un šobrīd ir viens no Eiropas lielākajiem tramvaja tirgotājiem. Varšava, ja? Swing. Swing. Tepier Varšava, Jazz Duo. Aha. Moskva, Foxtrot. Aha. Šlonsk, Twist. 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 Vi ljubite muziku, da? Mi ljubime muziku. Polša ljubi muziku. I u nas, v naših tramvajach, vse igraje. Vse igraje хорошо. Хорошо, da. Tiekamies. Nākam svētdien, dzimis Eiropā, Polijā.